Re! Viss ēters ir te! Septembrī un oktobrī Latvijā norisināsies militārās mācības cikla Namēs 2022 rudens posms. Tajā piedalīsies karavīri un zemessargi no visām Nacionālo bruņoto spēku vienībām, kā arī rezerves karavīri, NATO paplašinātās klātbūtnes, Latvijā kaujas grupa kopā aptuveni 8000 dalībnieku. Pie mums viesos šorīt ir bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš un parunāsim jaunāko saistībā ar militārajām mācībām un brīvprātīgo rezervistu apmācību arī Latvijas aizsardzības līmeņa uzlabošanos pēdējā pusgada laikā. Kopš sācies karš Ukrainā. Labrīt. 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 Bet sakot sarunu, mēs bez šobām arī jūsu viedokli nevaram nepavaicāt. Varbūt tādu emocionālu vērtējumu vakar notikušajai pieminekļa uzvaras parkā demontāžai. Daudz no cilvēkiem ir izskanējis, ka tas ir sava veida solis pretim tādas īstas neatkarības brīvības apziņai, pašapziņai nacionālajai. Varbūt pat arī tiekot vaļā no padomju rēga. Jūsuprāt, ir tas tāds solis uz pārmaiņām brīvības apziņas veidošanā? Es gribētu to visu raksturot ar vienu vārdu, nu tad beidzot. Jo 30 gadus mēs esam daudz domājuši, runājuši un beidzot mēs fiziski esam to realizējuši. Un tas ir milzīgs solis, lai izbeigtu šo te deokupācijas fāzi kā tādu. Protams, ir maza sabiedrības daļa, kur īstenībā psiholoģiskā, morālā līmenī viņiem vajadzētu noslēgt šo te fāzi sev iekšienē. Bet es esmu arī pilnīgi pārliecināts, ka tas ir milzīgs solis uz mūsu nācijas konsolidāciju. Ja šī mazā sabiedrības daļa, kas visticamāk arī ir maza, bet pietiekami skaļa, varētu būt akūti un aktīvi izsaka savu neapmierinātību, varbūt pat naidu izpausmes kādas uz šo sabiedrības konsolidāciju ceļš pātrināsies, būs viegls vai tomēr jūs redzat arī gan daudz asumu vēl? Šādas diskusijas noteikti būs, bet viņi pietiekami skaļi, tāpēc, ka tā lielākā daļa ir diezgan toleranta un mierīga un nereaģē tik aktīvi, kā reaģē šī tā ļoti mazā sabiedrības daļa. Un tāpēc rodas tāds iespaids, kad ir diezgan spēcīga opozīcija un pretestība šai sabiedrības konsolidācijai. Bet droši vien, ka saistībā ar Ukrainu tas viss arī ir pātrinājies. Jūs varētu piekrist, ka tas ir pateicoties pašu Ukraiņu pašaizliedzībai un pretestības gara spēkam pret agresoru iestājoties, kā arī mēs esam pārskatījuši krietni ātrāk un apņēmīgāk šīs savas nostājas. Jā, tas īstenībā šī Krievijas-Ukrainas karš ir milzīgs tāds grūdiens, lai mēs darītu ļoti intensīvus un izšķirošus soļus gan Latvijas aizsardzības sistēmas tālākā pilnveidošana, gan sabiedrības konsolidācijā. Un šeit tai sabiedrības daļai, kas īstenībā ir iestikusi tai 30 un vairāk gadu atpakaļ iekoptai propagandai, filosofijai par to, ka 9. maijs ir lielākie svētki viņu dzīvē, ir jāizdara tāds ļoti nozīmīgs solis un jāpasaka skaidri un gaiši. Viņi ir mūsu sabiedrības daļa vai īstenībā viņi nav mūsu sabiedrības daļa. Vakar Krievijas propagandas kanālos, protams, pieminekļu nojaušana nepalika nepamanīta, ierosināts arī Krievijas pusē krimināla procesa un vakar policija brīdināja par to, ka ir ziņas par to, ka gatavojas kādas provokācijas un cilvēki sociālajos tīklos Telegram kanālā arī tiek aicināti pulcēties. Kā jūs, kā Nacionālo bruņoto spēku vadītājs, redzat vai nākotnē mēs varam sagaidīt kādas arī militāras provokācijas? Militāras provokācijas tieši šī iemesla dēļ mēs noteikti nevaram sagaidīt. Bet mums jāņem vērā to, ka Krievijas valsts viņa nemitīgi attīsta un turpina savu imperialistisko ceļu, lai apdraudētu visas kaimiņu valsts un īstenībā rietumu pasaules tās vērtības, ko mēs pilnībā atzīstam un gribam ieviest daudz plašākā veidā visā pasaulē un lai tiek atbalstīts no mūsu puses. Un tāpēc šai ziņā es domāju, ka mums nav draudu, bet mums jāskatās uz to, ka Krievija pastāvīgi pilnveido šīs te agresīvās tendences. Arī tas noteikti ir jautājums, kas pusgada laikā ir piedzīvojis dažādas viļņveidīgas reakcijas un pārdomas par to, cik kurā virzienā mums ar drošību ir jāvirzās, tai skaitā arī par šo vispārējo valsts aizsardzības dienestu ierosinājums ir bijis. Kā jūs teikt, Latvija šī pusgada laikā savas aizsardzības un drošības labā ir izdarījusi vairāk nekā tā būtu izdarījusi tajā pašā pusgadā bez šī, šī stimulatorija, kas bija karš? Es tā noteikti negribētu teikt, tāpēc, ka mēs konsekventi un vienādā ātrumā intensīvi attīstam Latvijas aizsardzības sistēmu jau ilgstoši, jau vairākus gadus. Bet šis pusgads, ko mums parāda Krievijas-Ukrainas karš, viņš ir īstenībā mūsu
skatījumā ir jāredz tādā veidā, ka tas ir testa areāls, kurā veidā kur mēs pārbaudam, cik pareizi mēs būvējam Latvijas aizsardzības sistēmu. Un šī kara būtība un kādā veidā Ukraiņi ir organizējuši savu aizsardzības sistēmu un principā kā viņi karo gan taktiskā, gan operacionālā līmenī un kādi tie strateģiskie mērķi, mēs varam konstatēt, ka gan mūsu NATO filosofija, gan konkrēti Latvijas aizsardzības sistēma ir veidota un attīstās ļoti pareizā virzienā. Tas, kas ir jauns, jā, šī ideja par obligāto militāro dienestu, kas sabiedrībā tiek, arī, es domāju, Ukrainas kara kontekstā uztverta pozitīvi lielākoties. Kā jūs skatāties, vai ir iespējams šī pagaidām koalīcijas ideja par nākamo gadu, kā jau šī brīvprātīgā obligātā militārā dienesta sākums? Nu, man saimes vietā un negribētos lemt, bet manā skatījumā Valsts aizsardzības dienas ir nākamais solis, lai daudz plašākā mērā mēs Latvijas sabiedrību sagatavotu visaptvarošās Valsts aizsardzības šīte projekta ietvaros. Tātad daudz plašākā Latvijas sabiedrībai būs iespēja sagatavoties sev minimāli militārā jomā. Un otrs, tas būs diezgan tāds būtisks un spēcīgs instruments, lai mēs varētu daudz intensīvāk rekrutēt profesionālajam dienestam karavīrus, neatņemot resursus no mūsu esošajiem projektiem, attīstot tālāk mūsu profesionālās spējas bruņotajos spēkos. Un diezgan daudz arī uzmanības pievērsts tieši rezervistu un brīvprātīgo rezervistu un arī jauno zemesargu mācībām. Šeit par rezervistiem tie divi iesaukumi bija pavasara un rudens. Kā tur ir gājis, kā jūs teiktu, cik jaunapmācīto mums ir un cik tāds gatavības līmenis kopējais ir pavirzīts. Noteikti laikam šeit gan ir jāpiemina Krievijas-Ukrainas karš, jo brīvprātīgo rezervistu skaitliskais sastāvs ir trīskāršojies pat vairāk, un šis jau ir otrais tāds iesaukums mūsu apmācības sistēmā, un pavisam nesen noslēdzās ar vairāk kā 117 rezervas karavīru apmācīšanu Alūksnē. Tātā kopā mēs šogad mazliet mazāk par 200 rezervas karavīru ir apgūvuši šīs iemaņas. Un tas ir tāds ieguldījums no vienas puses varbūt nevisai liels mūsu aizsardzības sistēmā, bet no otras puses tas ir ļoti labs signāls Latvijas sabiedrībai, kad ir iespēja apgūt arī militārās zināšanas, kas ir nepieciešams viņu individuālajai pilsoņu būtībai Latvijas sabiedrībā kā vienkāršāk aizsargāt savu ģimeni. Par mācībām namēs, kādi ir tie galvenie uzdevumi? Mācības namējs ir principā ir NATO līmeņa vingrinājums, kas ir oficiāli iekļauts reģistrā, un tas ir lielākais vingrinājums tagad šodien Baltijas reģionā, un arī šogad no nacionālā viedokļa mācības namējs atstrādā trīs galvenos virzienus, tātad komandējošā sastāva spēju vadīt liela apjoma operācijas, taktiskos uzdevumus visās vienībās, un pats pēdējais ir loģistika, apgāde un nodrošinājums. Un šai sfērā, protams, ir ļoti plašs spektrs, kur mēs varētu trenēt un trenēsim mūsu Latvijas valsts dažādas struktūras, gan valstiskās struktūras, gan nevalstiskās, gan privātās struktūras, lai nodrošinātu visu nepieciešamo. Un no šejienas šai virzienā mēs varam ļoti labi mācīties, kādā veidā tas notiek Ukrainā un integrēt šīs te mācības stundas šai vingrinājumā. Tieši hibrīda aizsardzība un hibrīda sadarbība tieši dažādām krīzēm gatavojoties. Paldies par sarunu šorīt un noteikti, kad nāks tuvāk šīs mācības un tās būs jau iesākušās vai arī pabeigsies, es pieļauju ar jums vai kādu citu no bruņotajiem spēkiem vēl runāsim un par Latvijas drošību ikdienu ir vērts noteikti domāt un arī savu ārtautam pielikt. Paldies, ka atradāt laiku būt mums līdzās šajā rītā. Veiksmīgu dienu jums visiem. Paldies. Nacionāla bruņoto spēku komandieris Leon.